Salamana pamācības 23. nodaļa. Kad tu sēdi pie galda un ēdi ar kādu valdnieku, tad labi ievēro, kas ir tavā priekšā, un liec sev vai pat nazi pie rīkles, ja tu esi izsalcis. Nekāro sev neko no viņa smalkajiem ēdieniem, jo visi tie ir viltus maize. Nenopūlē pārlieku sevi, lai tu kļūtu bagāts, atmet tādu savu gudrību. Tikko tu esi savas acistē pievērsis, redzi, tā jau ir pazudusi, jo tā iegūst sev spārnus kā ērglis, kas paceļas padebešos. Neēd maizi pie skauģa un nevēlies sev neko no viņa gardumiem, jo viņš ir savos dvēseles dziļumos, līdzīgs māņu parādībai. Viņš saka, ēd un dzer, bet viņa sirds tomēr nav ar tevi. Kumosi, ko tu būsi apēdis, tev būs jāatspļauj, un tavi laipnie vārdi tev būs bijuši veltīgi. Nerunā bezprāša ausu priekšā, jo viņš nicina tavas runas gudrību. Nepārstati atraitnes robežas un nelauzies bāriņu tīrumā, jo viņu taisnības aizstāvis ir varens, tas izvedīs viņu lietu pret tevi. Nodod savu sirdi mācībā un tavas ausis, lai uzklausa prātīgu valodu. Netaupi savam bērnam pārmācību, jo ja tu viņu pērsi ar rīksti, tad tādēļ jau tu viņu nenositīsi. Tu viņu pērsi gan ar rīksti, bet tu izglābsi no nāvis viņa dvēseli. Mans dēls, ja tava sirds ir gudra, tad mana sirds par to priecājas, un manas īkstes ir līksmas, ja tavas lūpas runā to, kas ir pareizs. Lai tavas sirds neiekarst pret grēciniekiem, bet lai tā, jo dienas paliek bijāšanā tā kunga priekšā. Tavā priekšā ir droša nākotne, un tava gaidīšana tevi nevils. Uzklausi, mans dēls, esi prātīgs un ievirzi savu sirdi pareizā ceļā. Neesi starp dzērājiem, nedz arī starp tiem, kas rīdami paši rīs savu miesu, jo dzērāji un uzdzīvotāji kļūst nabagi, un snaužam būs noplīsušas skrandas nēsāt. Klausi savam tēvam, kas tevi ir dzemdinājis, un nenicini savu māti, kad viņa kļūst veca. Pērcies taisnību un patiesību, un nepārdot tās atkal. Centies iegūt gudrību, audzināšanu un saprātu. Taisnīgā tēvs priecājas ar lielu prieku par savu dēlu, un kas dzemdinājis ar gudrību apveltītu bērnu, ir par viņu jo sevišķi līksms. Lai tavs tēvs un tava māte priecājas, un lai līksmojas it īpaši viņa, kas tevi dzemdējusi. Dod man savu sirdi, mans dēls, un lai mani ceļi tavām acīm labi patīk, jo netikli ir dziļa bedre un laulības pārkāpēji ir šaura aka. Arī glūnēt viņa glūn kā laupītāja, un negantniekus ļaužu starpā viņa savāc un pulcina ap sevi. Kur ir sāpes un gaudas? Kur ir ciešanas? Kur ir asas nesaskaņas? Kur ir sūdzēšanās? Kur ir brūces bez kāda pamata? Kur ir neskaidrs acis? Pie tiem, kas vēlu sēž pie vīna kausa, lai izdzertu, kas ieliec. Neuzlūko vīnu, ka tas ir tik sārts un kausā tik jauki zvīļo, ka tas tik vēlīgi un gludani ierit cilvēkā, bet pēc tam tas kož kā čūska un dzeļ kā odze. Tavas acis tad skatīsies pēc citām un svešām sievām, un tavas sirds runās pavisam aplamas lietas. Un tu būsi kā kāds, kas jūras vidū guļ, un kā tāds, kas laivas mastagalā guļ. Viņi man sit, bet man tas nesagādā sāpes. Viņi kuļ un slāna mani, bet es to nejūtu. Kad es pamodīšos, tad es gribu atkal darīt tāpat un meklēt vīnu no jauna.